tādu viņš izstāstos kanāls. Garšo pēc kādas pupiem. Es nezinu, vai man šeit atkarēja vai ne. Neticam, bet te arī instrumentu veikals ar reku. Tirgojās spainīši, krāsiņas, laciņas. Visu, ko cilvēkiem vajag uz salas. Tālu, tā kā normāli dzīvīte ir vispār. Zoo veikals arī. Nu, te ir kaķi daudz, jā. Kafejnīca uz katru stūri. Makšķernieku veikals arī, cik es noprotu. Nu, nē, tas arī kaut kāds celtniecības veikals. Bet visumā viss kaut kas te. Un pieved ļoti, ļoti regulāri. Arī paletītēm saved džeki. Visu kaut ko. Dārzemīšus, kartupelīšus, sīpoliņus. Visu, ko vien vajag. Ejam pa tādu skaistu ieliņu. Ar tādām tačkām viņi te visu pārvieto. Savādāk ir augsti jākāp un tālu jānes. How are you doing? Fine. I'm Harriet. Stop! Šeit nedaudz iepauzēsim. Te ir Harrieta, angliete, kura pirmo reizi uz Hidru atbrauca kopā ar mammu, kad viņai bija tikai 10 gadu. Viņa uzreiz iemīlēja šo salu, tik ļoti, ka ģimene nolēma palikt šeit uz dzīvi. Hi, Dzintars. Nice to meet you. Nice to meet you. Hi, kids. Hey. Hello. How you doing? Hi, guys. Hi, nice to meet you. How you doing? Good, thank You you. good? All right, thank you. I'm Harriet. That's George. Sorry I wasn't down to meet you because we're shoeing all the horses today. I have a ferry up here, so wait over here. I bring one horse out. I'm going to do a little safety briefing, okay? Un ko sākās mūsu izklaide? Brauksim ar šādiem izjādes zirdziņiem pa salu. Vajadzētu būt ok. To control your horse, I don't use bits, so this means you cannot hurt them. So no matter what you do wrong, don't feel guilty. Hold the reins with both hands. One left, one right. Whichever direction you want your horse to go is the rope you pull back on. So left is left, right is right. Pull into your tummy, they stop and slow down. Yes? When we go uphill, guys, I'd like you to lean forward, so your body weight goes forward and it helps your horse. On the way down, lean backwards. All right? Everyone good with that? Okay. You'll be fine. You drive a family, no drive a horse. Okay, it's yours, 1, 2, 3, family. Hold your horses there, guys. No turning round. Viņš strādā, viņš Nu, šī tāda izklaidīta mums gaida priekšā. Alis, kā tev patīk? Tev smugs zirdziņš, kā tev sauc? Nezinu. Viņi taču teica, manējais ir Luī. Man bija Malīna. Tev bija Malīna, man ir Luī. Kā tev teica? Es nezinu, neko. Šodien viņš dīdās. Viņš grib iet. Tur ir visstingrākos tur. Man viss ir kārtībā. Mans Luī, man Klaus, viņam nabagam gan ir smagi, bet nu ko darīt? Kāpēc viņš tā ālēdās? Viņš grib iet. Klausies, Erikā, tev trāpies tāds zirgs kāda esi. This way, no eating the trees. That way, left. Hey, girls. Jau no pašas bērnības Harrietas dzīve bija cieši saistīta ar dzīvniekiem. Viņa pirmo reizi uzkāpa zirga mugurā jau 1,5 gada vecumā, bet 3 gadu vecumā jau sāka apmeklēt jāšanas nodarbības.
Skolas gaitas viņa uzsāka tepat Hidrā, iemācījās grieķu valodu un uzauga salas tradīciju vidū. Alisē. Kad pabeidza vidusskolu, viņas lielākais sapnis bija kļūt par veterinārārsti. Pietrūka pavisam nedaudz, lai iestātos universitātē, un tā vietā Harrieta izvēlējās citu ceļu. Viņa iestājās Britu armijā un kļuva par suņu dresētāju. 4 gadi armijā deva viņai milzīgu pieredzi, bet, kad piedāvāja pāriet uz militāro policiju, Harrieta saprata, tas nav viņas ceļš. Viņa atgriezās Hidrā, lai atrastu savu vietu dzīvē. Alis, kā tev ir? Tev patīk? Tev ir smaids? Ko? Pakakāja. Tev ir viņš vai viņa? Luis. Blonds. Pakakāja un uzreiz viss jāsavāc ir. Alisē, nu kā? Patīk? Okay, walk on. Okay. Bravo. Little distance. Okay. That's it. Bravo. We respect the girls' bottoms. Okay. Sākumā Hidrā viņa strādāja kafejnīcā, vēl meklējot savu nākotnes ceļu. Tajā laikā viņai jau bija Kloja, pirmais zirgs. Kad Grieķijā sākās ekonomiskā krīze, daudzi mudināja Harrietu zirgu pārdot, bet viņa atteicās. Tā vietā radās jauna ideja – padarīt izjādes par ikdienas dzīvi un darbu. Hey, come. – 2014. gadā tapa dzīves sapnis Harrietas Hydra Horses. Tas nebija tikai uzņēmums, tā bija aizraušanās un sapņu piepildījums. Tā izjādīt notiek. Pagaidām baigi forši. Visi apmierināti, man arī viss patīk. Nu, tā mēs tā arī jājam. Un paskatieties, cik mēs kāpsim ar vien stāvāk un stāvāk. Izjādes pa salas kalnu takām un ceļiem kļuva par veidu, kā dalīties ar mīlestību pret zirgiem un hidru ar citiem. Un te jāpiemina, kas svarīgs, Harrieta vienmēr rūpējas par zirgu labklājību. Viņa nekad nerīkos izjādes dienas vidū, kad karstums ir pārāk liels un laipni atteiks cilvēkiem, kuru svars pārsniedz 120 kg. Viņas noteikums ir vienkāršs – zirgu veselība un drošība vienmēr ir pirmajā vietā. Alis, te stingri atturās, jā, kājām. Jā, viņš var apēst ābols vai burkāns, viņam garšo. Pavadiņu turam stingru un neļaujam viņam, jā, Alis? Kas pat skatu būs? Tā, Alis atkal stingri atturās. Tieši šajā laikā, kad Harrieta dibināja uzņēmumu, viņa satika savu vīru Vasilu, celtnieku, kurš kļuva par viņas lielāko atbalstu. Viņš uzbūvēja zirgu staļļus un ar savu darbu palīdzēja piepildīt Harrietas sapni. Pirms 6 gadiem dzīve deva smagu pārbaudījumu. Vasils pārcieta 2 sirdstriekas. Tobrīd viņu dēlam bija tikai 2 gadi, un tad tas bija biedējošs brīdis, bet viss beidzās labi. Un šodien Vasils rūpējas par ģimeni un turpina palīdzēt Harrietai ar zirgiem un pārvaldīt saimniecību. Nu tā mēs te maucam. Nu forši. Nu, tik labi izstaigāt pilsētā. Stundas laikā visu var apskatīt. Ideāli. Dariet arī jūs tā. Baigi forši. Kā tev, Ērika, šāds gods? Ērika.
Tāpēc, ka mans ir Louis. Louis. Tagad Harrietas Hydra Horses ir daļa no salas ikdienas. Jo Hydrā nav automašīnu, cilvēki pārvietojas kājām ar ēzeļiem, ar laivām vai zirgiem. Un izjāde kopā ar Harrietu nav tikai izklaide, tā ir iespēja iepazīt salu caur viņas stāstu, caur viņas bērnības acīm, caur vēsturi, un iespēja šodien sajust, kā tradīcijas, vēsture un sapņi satiekas ar mūsdienām. Tā kā viss pavāc bērns malā. Slowly, guys, okay? Šī ir Harrietas pasaule, apvienot ģimeni, darbu un mīlestību pret dzīvniekiem šajā unikālajā salā, kur laiks apstājies vēsturē un kur katrs zirga soļojums kļūst par piedzīvi. Tad mēs tur sēdējām un ēdām. Tagad mēs te malcam garām ar zirgiem. Louis like, what's that? Yeah. Tādā veidā ar ēzeliešiem un zirgiem te viss arī pārnēsām steigt. Tikai jāturās stingri. Nu, ko jūs teiksiet, ģimene? Paldies, Zālis. Pagaidi. Nevar noņemt. Tev? Nu, saka, tev patīk. Bet tā kā jau visu. Tā tad patīk. Ja Ērika dzied, tā tad Man jau patīk. vienbrīd līdz apstāst Nu, varies fantastiski. gājām. Fantastiski. Nu, forši, nu, atkal, Saimiet vispār super. jā, atkal jauns superīgs piedzīvojums mūsu ģimenei.
izbraucām uz zirdziņiem, bet īstenībā tā stunda aizskrēja nemanot, jā? Bet īstenībā dibens tā. Jā, bet nu tas prieks maksā 40 eiro no cilvēka. Jā, it kā kāds teiks baigi dārgi, bet es jums teikšu, tas ir to vērts. Tas ir forši. Emocijas, tas ir forši. Tā kā tādas emocijas, nu, es nekur citur neesmu saņēmis kā šeit, jā. Tieši šādas. Tā kā forši. Varat arī, es atstāšu linku, kur jūs varat arī paskatīties, jā, un te būs arī Harrietes telefona numurs, tā kā jūs braucat uz Grieķiju un apmeklēt Hidras salu, mierīgi uzzvaniet. Pirms tam laicīgi gan jāuzvana viņai 48 stundas iepriekš, vai jāuzvana, vai jāuzrakst, jāizpild tur anketas, kaut kādas, nu, sīkumi, jā. Un jābūt ir līdz skaidrai naudiņai, tāpēc, ka šeit var būt problēmas ar skaidru naudu, kaut gan šeit ir bankomāts, bet, nu, it kā viņi saka, labāk tomēr paņemt līdzi. Tā kaut kā. Nu, tas īsumā viss. Nu, tagad mēs, es domāju, kaut ko esam nopelnījuši bišķi uzēst vakariņās, kādu vienu picu uz visiem. Un tad jau taisīsimies uz kuģīti un brauksim atpakaļ uz viesnīcu. Un rīt beidzot mēs staigāsim pa Atēnām un paskatīsimies, ko mēs apstīsimies. Akropolu. Jā, tieši tā, mēs rītā pa Atēnām un skatīsimies Akropolu. Nu, te jau redzēsim. Un parādīsim arī jums, kā tur viss ir, kā tur ir izmainījies. Zin kā? Tad tā kaut kā. Bazilikas. Tas ir baziliks, man sieva saka. Tas tiešām ir baziliks, smaržo fantastiski. Ok, lieciet laikus, ja jums patika šāds stāsts. Un turpināt skatīties. Nu, pēc pacēgas bija šī arī vakariņas. Meitenēm saldējums ar pankūku, man šādu pankūku. Tā ir vakar. Meitenēm mojito, man arī mojito. Nu tā, nu, visi smaidām kamerā tagad. Sekojiet līdzi mums. Erika, arī tas jāsaka. Es ceru, ka man kāds kaut ko iedos. Elīnai paliks pāri no tā, ko meitenes neapēdīs. Viņas taču neapēdīs. Tā kā, un mēs uz kuģīti, ātri ēdam un uz kuģīti. Cenšos atrast kaut kur nopirkt pa ceļam, lai es varu iedzert enerģijas dzērienu, bet te kaut kāds veikaliņš bija, tūlīt atradīsim. Nu, vakar gaisot, te pavisam bija savādāk, te ir tik forši silts. Tūlīt atradīšu veikaliņu un kaut ko nopirkšu. Tavu aci katrā video, arī šajā būs. Apsveic vēl vienu.